tik tālu ziņu laiks, bet mēs ar Danutu. Iesim pastaigāties. Iesim pastaigāties, jā, bet mums nāciet līdz. Nāciet līdz, mums ir iemesls, kādēļ mēs arī dodamies nedaudz pastaigāt. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Trīs brīnišķīgas viešņas mums šorīt pievienojušās, izstāstīšu. Pirmizrādi piedzīvojas Lienas Lindas dramēdija Melnais Samts, bet no šodienas tiešām filmu skatām arī Latvijas kinoteātros. Jā, un filmas anotācijā ir teikts, ka Melnais Samts ir pašironisks paaudzes portrets, kas neatbildētu telefonu zvanu, nokavētu termiņu un citu ikdienas mazo uzvaru un zaudējumu vidū izgaismo cilvēciskas ilgas pēc kaut kā lielāka. Jā, un galveno lomu filmu atveido Inga Tropa, viņa kopā ar aktrisi Sabīnu Tīkmanu, un protams arī ar filmas režisoru un scenārija autori. Liene Linda ir pie mums viesos. Labrīt vēl. Labrīt. Prieks jūs redzēt un satikties. Nu, brīdī, kad filma nonāk uz lielajiem ekrāniem, nozīmē uzreiz ir plaša auditorija noteikti, bet nu, tie, kuri sekoja līdzi, labi atceras, jā, ka filma Melnais Samts ieguva 9 nacionālas kino balvas LS Kristaps nominācijas. Vienā nominācijā saņemts arī lielais Kristaps, bet Liene noteikti prasās pēc tāda, nu, varbūt nedaudz plašāk tā skaidrojuma šim žanram dramēdija. Kas tas ir? Nu, tas ir mēģinājums apvienot vienā vārdā, vārds drāma un komēdija. Un, zem šāda nosaukuma mēs parasti pabāžam filmas, kuras grib, lai skatītājiem ir iespēja pasmieties, taču arī nav veidotas tā, lai tā būtu tikai pasmiešanās, lai tur tomēr arī kaut kāds saturs un notikumi, kas nav tikai varbūt priecīgi. Un tas varētu arī būt tas, ko es pieminēju, tās ilgas pēc kaut kā lielāka. Ja? Kas tas ir? Vai varat nedaudz vairāk ieskicēt? Kas tās par ilgām? Es teiktu, ka tā vispār nu, drīzāk tāda sajūta filma vienkārši par to, ko nozīmē dzīvot šodien un šeit un tagad šajā laikā. Kāda daļai cilvēku gluži vienkārši ir sajūta par dzīvi. Jā. Es saprotu, ka galvenā loma speciāli radīta Ingai. Marta Blūma, jūsu atveidotais tēls, kāds tas ir? Šis ir visgrūtākais jautājums, ko atbildēt. Es, piemēram, jautātu jums, kas esat jūs un kāda ir jūsu dzīve, tad to vienā teikumā ļoti grūti ietvert. Un par Martu Blūmu ir tieši tas pats. Martu Blūmu es esmu piedzīvojusi, izdzīvojusi tur tajā laikā, kad notika filmēšanās procesa un brīdi, protams, pirms tam. Un man Marta Blūma ir ļoti daudz, kas viņa ir ļoti dažāda, dzīva, īsta, patiesa. Tāpat kā uz to brīdi visa viņas dzīve un gan visa šie viņas klupieni, kritieni, gan spēja atkal saņemties, lai piepildītu savus, vai tiektos piepildīt savus sapņus par viņas spēju pieņemt un dzīvi un mācīties kaut kādā ziņā pat pieaugt un par draudzēšanos un par sevis kā sievietes aizvien vairāk apzināšanās un robežu novilkšanu un jā, par to ir mana Marta Blūma, bet tur noteikti ir vēl ļoti daudz kā, ko šobrīd, vai vajag visu pateikt, drīzāk laikam. Visu nevajag, nevajag. Tomēr uz to staržīto jautājumu, kā mēs esam. Jā, bet Sigurds arī pieminēja tās ārkārtīgi daudzās nominācijas Lielajā Kristapā, un es, ja nemaldos, es saprotu pareizi, viena arī nonāca jūsu rokās par labāko sniegumu otrā plāna aktrisē. Kāds ir jūsu atveidotais tēls, Sabīne? Titros rakstīts meitene, par ko es biju pārsteigta. Man likās, ka man arī ir kaut kāds vārds. Es arī meitene, tas nevarēja, jā. Jā, loma meitene. Labi, joki pie malas. Un lielais Kristaps par meitenes lomu. Jā. Nē, bet jā, es ticu un zinu, ka es arī esmu daļa no Martas Blūmas. Es esmu notikušais vai nenotikušais, iecera vai kā varēja vai nevarēja būt, bet es esmu šī, es gribu ticēt, ka es esmu daļa no tavu tēlu, no Martas Blūmas, jā, jo dienas beigās, kad mēs satikāmies filmēšanas laukumu, man nu, pašai bija tāda, teiksim tā, neskaidrība, bet jo es jautāju, vai man mēģināt, piemēram, adarināt, tevi, jo filmā viņa ir, kas notiek aiz aizklusēm, tas netiek parādīts, bet Marta Blūma ir mana imaginārā režisora, un es piedalos viņas filmā. Bet
Es piedalos arī Lienas Lindas filmā. Filma, wow. filmā. Es zinu, wow. jā. Jā, mēs uzlaik bijām tādā, man liekas, metafiziskā. Jā, jā un tāpēc jā, atbildēt, kas ir mans tāls, ir vēl grūtāk. Bet, šie grūtie jautājumi pie malas. Es domāju. Tie paliek skatītājiem. Jā, bet skatītājiem tāpat interesē varbūt tādi vienkāršāki un tādi smaidu pilni procesi. Kā noritē vispār pati filmēšanas? Kas ir tas katrai visspilgtākais, kas palicis atmiņā? Jā, jā Sabīna. Lodzu. Negulēta visa nakts. Mm-hmm, ļoti spilgts piemērs. Pakaļ man. Transports ap 5 no rīta, un tad 12 stundas slimnīcā ar visgrūtākajām ainām. Un, kā Liena saka, ļoti labi viss nospēlēja, jo tas bezmīgs spēlēja. Nu, es tikai atceros, ka tā pirmā diena arī bija pēc skripta visgrūtākā un smagākā tādas ainas, un tas tāds komplektā ar man pirmo filmēšanas dienu un nulu miega, un Nu, es to vienkārši ļoti, ļoti labi atceros, un kad cilvēks ir negulējis, viņš ir ļoti jūtīgs, un tā bija priekš manis ļoti jūtīga diena. Tāds stāstīt. Mēs iegājām ļoti labu materiālu. Nogurušas acis nevajadzēja grimēt. Jā. Vēl kādas atklāsmes atmiņas par procesu? Nu, man jau šķiet ļoti, ļoti interesanti bija pirms filmas sagatavošanās process, jo... Tas, kā Liena Linda kā režisore gan pirms filmas strādāja arī ar mani kā aktrisi un arī filmas procesā, tāpēc man ir tik žēl, ka kino balvu pasniegšanas ceremonijā kaut kā nespēja žūrī to pamanīt, jo man liekas šajā gadā Liena Linda bija pelnījusi labākā kino režisora balvu visu cieņu aikam. Man arī viņš ļoti patīk un arī viņš noteikti pelnīs, bet jā, šajā gadā man šķiet... Šī te... Tas ir tā konkurence ar ārkārtīgi liela mums. Jā, nu ir. Bet atgriežoties jautājumu par... Jā, vien cikot, man jau pirms filmēšanas bija sagatavot no režisoras ļoti interesanti aizraujoši uzdevumi, kurus tas jau bija vesels piedzīvojums tam iet cauri, un pēc tam visu filmēšanas process tādu vienu detaļu pat ir ļoti grūti izdalīt, jo turklāt vēl tik unikāla iespēja, kas negadās bieži, ka filmēšana notika vienā laidā, kā mēs sākām, tā mēs beidzām. Un būtībā kādu mēnesi ar pusi mazliet vairāk es dzīvoju šajā Martas Bumas pasaulē, kur katru rītu piecos, nu, varbūt bija tur kaut kāds arī tās brīvās dienas, mani paņēma, aizved uz filmēšanas laukumu, sagrimēja un līdz vakaram, Es biju Marta Bluma un bija arī nakts, protams, filmēšanas. Un tā arī filmā tas kadrs ir viens no jautrākajiem brīžiem. Neatklāšu, kas tur tieši notiek, bet konceptu veikalā ballīte. Un tad tur diezgan augstos karstos toņos tas viss pārvērš. Un tā nakts bija arī mums filmējot uzdevums bija grūts. Mēs zinājām, ka mums ir tikai daži dubļi un ļoti garš kadrs un sarežģīts. Bet tas bija kaut kas tik aizraujošs un man ir prieks, ka tas ir arī izdevies un tiešām ir asprātīgi un smieklīgi. Negulētas naktis daudz uzdevumu no režisoras puses. Lienai, kā aktieriem izdevās tas viss process un kā tos uzdevumus jūsu izvirzītos arī aktieri sasniedz un realizēja? Es esmu tā kā, nu, ārkārtīgi priecīga un gandarīta par to rezultātu, jā, kas ir uz ekrāna, īpaši aktieru ziņā, jo, manuprāt, šajā filmā mēs varam redzēt ļoti daudz interesantas un atšķirīgas, iespējams, arī jā, aktieru spēles tonalitātes, ainas, kurās, tiksim, tā, vai notiekošais liek mums raudāt vai liek mums smieties, to varbūt nosaka pat netik daudz to, kas ir teksts vai notiekošais kadrā, bet tas, kā aktieris, kā šīs brīnišķīgās aktrises un arī citu filmā redzami aktieri, jā, to iznes ar savām sejām. Un, jā, es esmu tā kā absolūti apburta par to, ko aktieri dara filmā, ko mēs visi kopā esam izveidojuši. Un man arī šķiet, lai nu kā tur būtu ar tām balvām, tik atzinīgas vārdas no komandas dzirdēt, es domāju, tā jums droši vien ir tā lielākā balva. Nu, ko redzēsim tās uz prieka, varbūt drāmas asars pēc filmas noskatīšanās skatītājiem, bet visā visumā skaidrs, ka no šodienas uz lielajiem ekrāniem. Dramēdija. Jā, gan meitene būs apskatām, gan Marta Blūma.
Lienas Lindas režisētajā filmā Melnais Samts. Nu ko, lai tiešām jums izdevusies šī diena, lai arī daudz pozitīvu atsaukšu no skatītājiem un paldies, ka šorīt arī bijāt. Skatīties. Noteikti. Paldies. Paldies.